Zelenska vizītes pirmais pieturpunkts – Baidena dzimtais štats un daudzu ukraiņu apdzīvotā Pensilvānija. Šeit viņš apciemoja munīcijas rūpnīcu, kas ražo Kijevai nepieciešamos artilērijas šāviņus un arvien kāpina ražošanas jaudu Ukrainas atbalstam. Jūs teicāt, šeit strādā 400 cilvēku. Es gribēju šeit būt un pateikties. 400 cilvēki glābi miljoniem ukraiņu. Tagad Zelenskis jau ieradies Ņujorkā, kur plānota uzruna ANO ģenerālajā asamblejā un tikšanās ar starptautiskajiem partneriem, bet tālāk dosies uz Vašingtonu, kur, kā pats teicis, centīsies panākt nepieciešamo atbalstu, kamēr pie varas vēl ir tie, kas vēl Ukrainai uzvaru. Nākamie mēneši karā būs izšķirīgi. Mums ir maz laika, lai definētu kara iznākumu, bet mums tas jādara, nevis Krievijai. Ukrainai ir uzvaras plāns, un es to prezentēšu Amerikai. Par plānu Zelenskis publiski daudz nerunā, taču medijos izskan, ka viņš prasīs garantijas, kas izslēgtu iespēju, ka tiek uzspiesta Ukrainai nelabvēlīga vienošanās Trampa uzvaras gadījumā, kā arī nodrošinātu, ka atbalsts Kijevai Vašingtonā turpinās. Sagaidāms, ka viņš vizītes laikā centīsies arī panākt ASV atļauju veikt triecienus dziļi Krievijā, ko sabiedrotie jau ilgstoši vilcinās dot, kā arī turpmāko atbalstu Kurskas operācijai, kas pēc prezidenta teiktā ļauj stiprināt Kijevas pozīciju iespējamās miera sarunās ar Maskavu. Šis plāns nepārklājas ar miera plānu, bet ir drīzāk soļi, kas jāveic, lai piespiestu Krieviju sēsties pie sarunu galda, tā skaidrojas Zelenskis. Un termiņš tam esot janvāris, pirms Baidenam amats jāatstāja. Uzvaras plānu viņš iesniegs arī Harrisai un Trumpam, kurš teicis, ka iespējams piekritīšot ar Zelenski tikties. Eksprezidents uzstāja, ka viņam ir savs uzvaras plāns, taču nevienam nav zināmas tā detaļas. Izskan gan versijas, ka viņš varētu pārtraukt atbalstu Ukrainai, kā arī pieprasīt tās teritoriālu piekāpšanos Krievijai, gan arī optimistiskāki scenāriji, kuros ASV politika paliek nemainīga. Paula Markusa, Latvijas televīzija.